Tad iesāksim pirmspēdējo ģeometrijas tēmu vispār. Lode un prizma man sanāk piektais paragrāfs šeit. Tad vakar mēs pabeidzām par lodi un cilindru. Jā, tad vēl mums ir lode prizma un lode konus, ja nemaldos. Jā, lode un konus. Šodien visticamāk mēs pabeigsim lodu un prizmu, iesāksim lodu un konusu un pirmdien tad pabeigsim lodu un konusu. Lode un prizma. Tā, nu un arī šeit principā būs abi, tā mēs sākam stundu. Abi varianti, tātad gan, ka lode būs ārpusītē, gan, ka lode būs iekšpusē. Un sāksim ar lode ievilkta prizmā. Kas īstenībā no zīmēšanas viedokļa laikam ir pat grūtāks? Manuprāt, vismaz vispārīgā gadījumā. Mums gan piemēra pārsvarā būs, kur tur būs diezgan regulāri tie. Regulāras tās prizmas salīdzinoši. Tad arī uzvelkam kaut kādu salīdzinošu, varbūt nelielu lodi, jo viņa būs iekšpusītē, tātad nu, tā prizma būs lielāks ķermenis. Ja? Uzvelkam lodi, tātad noteikti, šeit noteikti ievelkam to vidējo riņķa līniju, kas te sanāk lodē. Tā, un tagad, nu es zīmēšu četristūra prizmu, ja? Tad pamatos ir kaut kāds četristūrs, neregulārs, ja? Nu mēģinām uzzīmēt tā, es sākšu ar augšu, mēģinām zīmēt tā, ka idejiski kaut kur, pieņemsim, te ir lodes virsotnīte, ja mēs skatītos telpiski, ja? Un tad ap viņu kaut kur to četristūrīti. Nu, kaut kas man ir šitāds, re, kur. Nu, kaut kas, piemēram, šitāds būs pamatā, ja? Kaut kāds neregulārs četristūris. Tā, tagad mēģinām, tātad nevis mēģinām, bet zīmējam. Šeit uz leju. A, ne, šitā ir redzamā līnija. Šeit viss ir uz leju. Un kaut kas vēl man pietrūkst. Vēl man pietrūkst rekuru. Man pat ir aizdoma, ka man ir sanācis, nezinu, kāpēc ļoti labi. Jā, paiet nostāk, lai saprastu. Jā, nav slikti. Zinot, ka man vizuālā māksla bija zemākās atzīmes parasti. Visas līnijas laikam mums ir. Jā. Tad, a, nē, viena nav. Nav aizmugurē tā, kas te savieno šitos. Tātad tie pamatiņi ir vienādi. Pamatiņi ir kaut kādi daudz stūri, un šajā gadījumā mēs zīmējam četristūri, ja? Vispārējā gadījumā kaut kāds enstūris. Bet nu te tie piemēri mums kopā būs četri, tātad divi piemēri, divi uzdevumi no grāmatas, un tad visos viņos būs kaut kādā ziņā regularitāte. Un tad tas, ko vēl ir, varbūt saliekam tad burtiņus, un pēc tam tad piezīmēsim vēl kaut ko klāt, tad apakšā A, B, C, D. Augšā A1, B1, B1, C1, D1. Skatos, ka grāmatas nevienam nav vaļā, gan drīz nevienam nav vaļā. Tas ir labi no šī viedokļa. Ko vēl vajadzētu no šī viedokļa, jā. Ko vēl vajadzētu piezīmēt, kā jums šķiet nevēlt, es tur esmu tam tai lodē vēl kaut ko iezīmējis papildus klāt, ja tā var teikt.
Ok, augstumu var novilkt, jā, arī īstenībā nav slikta doma, jā, tad ņemam, pieņemsim. O. Ok, divi rādi, jā, tad lodes divi rādi, jūs būs vienādi ar prizmas augstumu, jā. Bet es esmu, nu, arī mēs jau automātiski, mēs zīmējam lodi, mēs zīmējam arī to, ap to O, to riņķa līniju. Un kas tagad notiks šeit, tajam šitai riņķa līnijai, ko es tās uzzīmēšu? Ko viņa dara ar to prizmu? Vai kā viņa miedarbojas ar prizmu, tā varētu teikt? Viņa pieskaras, vai ne? Viņa pieskaras, tad principā, kas mums vajadzētu te paņemt te pa viducīti, vai ne? Rekur. Šeit viducīti. Ja, un te mēs varam savilkt viņiem. Tad teorētis man neizskatās tomēr, bet šitiem vajadzētu būt paralēliem. Ja, ja viss ir pareizi sazīmēts. Tad kaut kur šeit. Tad šeit. Un kaut kur šeit. Šeit pat diezgan ok. Un tātad viņi šeit ir pieskaras punkti. Šeit, šeit, šeit un šeit. Un es varbūt iezīmēšu arī tos, šeit tos punktiņus. C2, D2. Sanāk mums šis. Šeit sanāk A2 un B2. Citiem vārdiem sakot, ja es paņemtu un nošķautu šo visu tepa to A2, B2, C2, D2, ja? Tad šķēlumā, ko es īstenībā iegūtu? Nevis trapēcis, bet kaut kādu, nu šai gadījumā, četri stūri, kurā ir ievilkts riņķa līnija, ievilkt riņķa līnija. Mhm. Vispārējā gadījumā tur varētu būt arī daudz, nu, trīs stūris vai piec stūris, vai mums būs piemērs par seši stūri, regulāro gan. Ok, tas, ko varam pierakstīt, jā, ko, kā jau man te teica, tad pirmkārt, kā rādījusi šai gadījumā mums ir OO1, nē, es domāju, kuri nogriezmīši vispirms, OO1, OO2, jā. Tas, ko es varbūt atlikšu, šeit tas pieskaršanās punkts, nu atliksim, ka tas ir visu, vienu, jā, bet tur principā būtu četri punkti, bet šo vislabāk ir uzzīmēt. Nu, tad tas ON mums arī būtu lodes rādījums. Jā, un tas, ko man te pareizi saka, principā augstums ir divi lodes rādījums. Tad prizmas augstums būs divi lodes rādījums. Labi. Zīmējam otru variantu. Lode apvilkta ap prizmu. Šitas no zīmēm viedokļa noteikti vieglāks būs. Un arī šeit noteikti iesākam ar lodi, bet nu varbūt idejiski lielāku. Es tad zīmēšu principā. Bišķi laikam pārspīlēju, kaut ko šādu, jā. Viņamsim, ka kaut kas tāds. Un tagad kāda būs, principā šis variants lode ar tad prizma iekšā lodē būs ļoti līdzīgs ar lodi un cilindru. Ir saprotams, ka teica īstenībā viņš kaut kādā ziņā būs līdzīgs lodei ar cilindru. Jei, ok, kas man būtu jāzīmē tālāk, ja man būtu nevis prizma, bet cilindrs? Tas bija tas, kas bija iepriekšējais. Aha, mēs tad uzzīmējam šeit apakšā, šeit apakšā. Mhm. Mēs zīmējam kaut kādā ziņā. Aha. Atceramies, kas mums bija, kāpēc es tev to arī mēģināju pieminēt. Es mēģināju pieminēt tāpēc, ka tad, kad mēs cilindra virsmas laukumu mēģinājam saprast, kā viņš veidojas, viņš īstenībā veidojas tad, kad mums prizma
bezgalīgi daudz malā, vai ne? Tieši tā, tāpēc arī šeit tā ideja. Tāpēc es stāstu, ka tas ir kaut kas līdzīgs. Jā. Un tagad šajā elipsītē vienkārši mēs velkam iekšā to mūsu prizmu, ja, ja mūsu to daudzstūri, kas nu mums tur ir. Ja. Nu man te ir paredzēts, piemēram, 5 stūris, ja, lai būtu neregulārs. Nu, piemēram, kaut kas tāds, ja. A1, B1, C1. Pēris? Principā vārds zīmēt, tīri, lai vieglāk uzzīmēt noteikti, jā. Nu, jūs varat, piemēram, ar zīmulīt un tad nodzēst tās līnijas, vai vai? Bet, principā, viņš var arī palikt. Viņš netraucē, viņš tikai ļauj saprast to kopējo bildi, ja tā var teikt. Tad E1, un tad vienkārši atkal velkam projecējumu uz leju un savalkam tur. Un šitos kruspunktus vienkārši savalkam kopā. Nu, šeit jau 5 stūrim viņš jau izstāsts diezgan ne, neforši, bet nu, nepārāk vienkārši A, B, C, D, E. Nu, un tātad šite ten to elipšu centrus varam apzīmēt ar O1, O2. Un pa vidus punkts viņiem sanāks lodes centrs O. Lodes centrs O. Tā, rādijus. Lodēja rādijus. Nu, šai gadījumā. Jā, šai gadījumā, kur, vai jūs varat nosaukt kādu lodes rādijusu? O, skaidrs, jā. O9? O9, jā. Tad, principā, es ceru, ka saprotam, tai prizmas pamatam tie stūrīši īstenībā atrodas uz lodes virsmas. Piegrītam, vai ne? Tad viņi, jebkuru, ko es ņemšu, jā, OA, OB1 un tā tālāk. Jā, tie visi būs rādījusi. Bet ne OO2. OO2 šajā gadījumā vai OO1 mums nav lodes rādījusi. Viņš noteikti būs īsāk. Līdz tam šķēlumam, jā, tad teorētiski, ja mēs gribētu vēl rādījus, tad mums vajadzētu te papildināt, nevis līdz šķēlumam, bet līdz tai lodes virsmai, jā, te atzīmēt kaut kādu, vienalga, jā, H, piemēram, un tad OH mums būtu lodes rādījus. Savukārt, augstums prizmai, jā, nu šeit ir tas O1, O2, tas līdzīgi kā tur, jā, bet šeit atkal nav sakarības starp prizmas rādiju, starp prizmas augstumu un rādījus, jā. Ja tur viņš automātiski ir 2R, ja, tad šeit viņš atkarībā no tās lodes un no tās prizmas var būt tā attiecība jebkāda. Piemērs pirmais. Tātad divi piemēri, divi uzdevumi no grāmatas. Nu, šī arī ir īstenībā uzdevumi grāmatas piemēri, tā ka risinājumu var skatīties grāmatā. Regulārā trīsstūra prizmā ievilkta lode. Tīri no tā rēķināšanas, no zīmēšanas viedokļa, te uzdevumos būs daudz regularitātes. Regulārā trīsstūra prizmā ievilkta lode. Te nekas daudz nebija dots. Tāpēc, ka aprēķināt atkal attiecību, līdzīgs uzdevums mums bija vakar, aprēķināt prizmas pilnas virsmas, tad es uzrakstīšu uzreiz vienkārši aprēķināt attiecību. Tātad laukums pilnas prizmas, prizmas pilnas virsmas laukumu, tātad pilnas prizmai. Attiecību pret lodes virsmas laukumu, tātad S sfēriskā virsma. Nu, ja mēs gribam indeksiņu tāds, kā ir formula lapā, ja, jo formula lapā lodes virsmas laukums ir S sfēriskā virsma. Ja.
Principā ļoti līdzīgi tipa uzdevums, kā bija vakar viens, ja, kur principā jāsaprot, kādas ir formulas, jāsaprot, ko mēs zinām šeit, ko mēs varam tur ar ko aizvietot un mēģināt dabūt attiecību. Otrais jau būs vairāk risinājams. Lai gan arī šeit būs dažas lietiņas jāizmanto no iepriekšējām tēmām. Ja. Uzsvers ir uz regulārā trīsstūra prizmā. Es laikas dzirdu. Un es jūtu, ka tas nav par matemātiku. Lode, kuras rādījis ir 4 decimetri komats, pievilkta trīsstūra prizmā. Tas ir lodē ievilkta prizmā. Ievilkta trīsstūra prizmā. Punkts prizmas pamats. Man šķiet, ka tomēr, lai gan vakar tajā uzdevumā tur mēs iztikām bez zīmējuma, šitien laikam es iesaku pat tomēr uzzīmēt tajā pirmajā piemērā. Prizmas pamats ir vienāda sānu taisnleņķa trīs stūris. Vai garš teksts? Lodes rādījus. Kas savieno? Kas savieno prizmas virsotni? Ar lodes centru. Komats